Tūdaļ skanēs koncerta pēdējā dziesma, bet mēs nevarējām šajā koncertā neiekļaut kādu dziesmu, kura, jāteic, ļoti, ļoti piestāvētu ne tikai tam mazajam vīriņam, par kuru tūdaļ tiks dziedāts, bet arī Ojāram. Tu domā Šveika, laikam, ja? Jā. Nu jā, Šveiks. Lai iet no dziesmu vien, tad dziesmu pat ar krietno karību Šveiku. Kā teica krietnais karības Šveiks, ja alus paliks vēl dārgāks, tad ar šito valdību ir cauri. Ar mani to mērne būs cauri, un gādi rāni nepiepeiks. Ja dēls tu zirdi kara tauri, tad atceries, tavs tēvs ir Šveiks. Tavs tēvs ir Šveiks ar divām kājām un galvu tik kā vienu vien. Visvētākās no visām mājām ir mājas, kurās maržos iet. Tavs tēvs ir Šveiks ar divām kājām un galvu tik kā vienu vien. Visvētākās no visām mājām ir mājas, kurās maržo siens. Šai dzīvē iet kā zaļā pļava, kur glūslis ausīm zālē brien. Es dzīvi krimstu klēpī tava, un pāri visam smaržo siens. Visskaistākais no visiem kariem ir karš, kad galva paliek klāt. Jo cilvēki, ja tev nav ko darīt, ar to var reizēm padomāt. Visskaistākais no visiem kariem ir karš, kad galva paliek klāt. Jo cilvēki, ja tev nav ko darīt, ar to var reizēm padomāt. Visskaistākais no visiem kariem ir karš, kad galva paliek klāt. Jo cilvēki, ja tev nav ko darīt, ar to var reizēm padomāt. Visskaistākais no visiem kariem ir karš, kad galva paliek klāt. Jo cilvēki, ja tev nav ko darīt, ar to var reizēm padomāt. Ojārs Grinbergs. Paldies, paldies, paldies. Nu, paldies. Tas man liels gods. Nu, tad, kā saka, uz tikšanos manā 90 gadu jubilejā es esmu ieplānojis sev baigos šovu. Mani uznesīs. Es pateikšu, ja varēšu. Labvakar, mani mīļie, un mani nonesīs. Bet līdz šim koncertam vēl ir kādi 20 gadi jāpagaida. Bet šodien šis koncerts ir īpašs ar to, ka mums ir divi sveicieni Ojāram. Un pirmais ir no Latvijas Republikas kultūras ministra Žanetes Jaunzemes Grendes. Viņa ir parakstījusi atzinības rakstu Ojāram Grinbergam par mūža ieguldījumu Latvijas estrādes mūzikas attīstībā. Ar zīmogu zieģeli apzīmogota aploksne. Un otrs sveiciens Ojāra būs, nu, tas ir tāds mazliet privātāks no mums visiem, jo mēs lasījām presē, ka tu gatavojoties kāzām. Tava dzīves biedra arī ir šeit zālē. Tad nu, mēs tā nolēmām kopā ar visiem koncerta dalībniekiem un kompāniju Tallink dāvāt tev un tavai dzīvesbiedrei romantisku ceļojumu uz Stokholmu deluxe kajītē, jebkurā tevis izvēlētā laikā.